Pēc pusotra gada Latvija plāno atslēgties no Krievijas elektroapgādes tīkla. Pašlaik Latgalē tiek īstenots viens no vērienīgākajiem saules paneļu projektiem ar 400 megavatu jaudu. Privātais uzņēmums, ieguldot vairākus simtus miljonus eiro, darbus plāno pabeigt 3 gadu laikā, bet elektrību pašā Latvijas-Krievijas pierobežā varētu sākt ražot jau agrāk. Un plašāk stāsta Beatrise Jakobsone no Latgales reģionālās televīzijas. No Balvu novada zemnieku saimniecības Kotiņa teritorijas paceļas helikopters, kas aprīkots ar īpašām iekārtām, lai veiktu saimniecības lauku ortofoto uzņemšanu. Tā nepieciešama topogrāfijas plāna izstrādē šai pusiecerētajam saules paneļu parkam. Plānots, ka paša parka izbūvi varētu sākt nākamgad. Pēc lidojuma materiāla saņemšanas mēs jau varēsim konkrētāk apzināt saules elektrostacijas, saules paneļu parku abūs laukumus un trašu līnijas diezgan precīzi. Un tādajādi varēsim uzsākt jau precīzi projektēšanu. Saules paneļu parks tiks izbūvēts vairākos laukumos 1200 hektāru platībā uz lauksaimniecības zemēm, ko iznomāja zemnieku saimniecības Kotiņa īpašnieks. Kopumā zemnieku saimniecība pašā Latvijas-Krievijas pierobežā apsaimnieko aptuveni 4,5 tūkstošus hektārus lauksaimniecības zemes. Arī uz iznomātajiem laukiem līdz šim audzēti graudaugi un pākšaugi. Ceru arī, ka mēs tomos rindstorpos nūvoksim un kaut kas būs arī ar aitam saistīts, ka tie lauksaimniecības zeme nebūs galīgi to uzvistamolā. Ja švaks gods, ko nebijas lauksaimniecība būs, tomos viņi varēs paturēt tie naudiņa, kas ir ne zemes nūmas. Izvēle būvēt saules paneļu parku uz zemnieku saimniecības Kotiņa iznomātajām zemēm ir tādēļ, ka gar tiem stiepjas augstsprieguma elektrības līnija, pa kurām šobrīd plūst elektrība no Krievijas uz Latviju un otrādi. Apakšstacijas pieslēgums paredzēts ir pie 330 kV līnijas, kurā ieiet no Latvijas Krievijā, bet izbūvējot šo mūsu jaunu apakšstaciju paredzēts šo līniju pārtraukt un pārtraukt ar Krieviju, atslēgt Krieviju un desinhronizēties, tad šī apakšstacija varētu būt pirmā jau uz Eiropas pusi, uz Latvijas pusi un saules parkos saražot elektroenerģiju, tad novadīt jau uz Latvijas pusi tikai un vienīgi. Līdz ar šī saules paneļu parka izbūvi, tas varētu kļūt par lielāko šāda veida parku nevien Latgalē, bet visā Latvijā, norāda projekta realizētāji. Ņemot vērā parka projekta lielumu, kas ir 400 megavati, kas ir ļoti, ļoti liels, salīdzinot līdzvērtīgs Rīgas HESam nominālajai jaudai, tas varētu kaut kādā veidā, kā smagsvars, ietekmēt tīri elektroenerģijas cenu, teiksim, valstiski vai biržas ziņā. Projekts saskaņots ar augstsprieguma tīkliem, kur Latgales reģionālajai televīzijai apstiprināja, ka 2025. Gadā Latvija atslēgsies no Krievijas augstsprieguma elektrības līnijām. Tikmēr privātā uzņēmuma Purple Green Energy B investīciju apjoms varētu būt mērāms vairākos simtos miljonu eiro. Beatrise Jakobsone, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.